Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien daudz vietas sagaidīsim īslaicīgu lietu, bet valsts austrumiem garām virzīsies ciklons, kas tur atnesīs ilgstošu lietu. Līdz ar to vietām Latgalē un Vidzemē ir jārēķinās ar to, ka diena būs lietēnāka un arī mākoņaināka. Tomēr diena būs samērā silta, gaisa temperatūra būs no plus 18 līdz plus 23 grādiem un pūtīšs lēns līdz mērens rietumu puses vējš. Un tātad, kā jau minēju, mazāk mākoņu būs valsts rietumu daļā, bet valsts austrumos ilgstošas lietas un arī mākoņaināks laiks. Arī Rīgā šodien pēcpusdienā ir gaidāms īslaicīgs lietus. Diena mērena silta, gaisa temperatūra būs ap plus 21 grādu, bet uz vakar pusi kļūs vēsāks un gaisa sadzisīs līdz plus 16, plus 18 grādiem. Arī tālākajās dienās vietām sagaidīsim īslaicīgu lietu, tomēr tas nebūs pārāk stiprs un visticamāk, ka pērkona negaisa izlādes arī mēs nesagaidīsim. Naktis dzestras, gaisa temperatūra ap plus 11, plus 17 grādiem, siltāks saglabāsies piekrastē, bet dienu laikā termometrs tamiņš nepārsniegs plus 18, plus 22 grādu atzīmi. Un vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra Latvijas ūdens tilpēs. Ūdens temperatūra upēs un ezeros ir no plus 18 līdz plus 26 grādiem. Nedaudz dzestrāks ūdens ir vietām Vidzemes upēs, kur ūdens temperatūra svārstās tikai ap plus 12, plus 16 grādiem. Bet Baltijas jūrā ūdens temperatūra ir no plus 20 līdz 23 grādiem un vēsāks ir Kurzemē līdz piekrastē.